Re, viss ēters ir te! Lai gan pats Aivars Lembergs apgalvoja, ka apcietināšanai tiesas zālē bijis gatavs, viņa politiskajiem līdzgaitniekiem šāds lēmums esot bijis šokējošs. Tomēr gan Ventspils pilsētas dome, gan Lemberga vadītā partija Latvijai un Ventspilī, gan sadarbības partnere. Zaļo un Zemnieku savienība visai ātri paspēja nokritizēt spriedumu vai vismaz tiesas piemēroto drošības līdzekli. Lemberga partijas kontrolēto domi nesamulsināja pat knap veiktās izmeklēšanas darbības saistībā ar Lemberga privātajām vajadzībām izmantoto pašvaldības policijas luksus auto. Savukārt partijas vadība jau paudusi, ka Lemberga atkārtoto kandidēšanu uz mēra amatu nekavēs pat cietums. Vairāk stāst Ivo Leitāns. Priekšsēdētājs, sveicienu svētkos! Pašvaldības policijas sveicu svētkos! Tāpēc novēlam optimismu, ūdensspēku un, protams, šajos laikos arī veselību. Pateicoties jums, basketbols Ventspilī ir un būs. Paldies jums par to un sirsnīgs sveiciens svētkos! Pirms mēneša Aivars Lembergs publicēja no kolēģiem saņemto vārdu dienas apsveikumu. Video, kurā viņu sveica dažādu domas struktūru pārstāvi. Video izmantotā mirkļa birka viens par visiem, visi par vienu, un vēriens gan ļauj domāt, ka sveikšana vārdienā bijusi kā iegansts savu veidu attālinātai izvadīšanai pensijā. Vēlāk šo pašu trīs musketieru saukli izmantoja arī Lemberga sieva, to pievienojot sociālo tīklu ierakstiem par Ventspils mēra atbalstam sarīkoto pikitu pie Kurzemes rajona tiesas Ventspilī. Īsu brīdi pēc Rīgas apgabala tiesas sprieduma pasludināšanas Ventspils pilsētas domes mājaslapā parādījās tiesu nosodošs paziņojums. De facto noskaidroja, ka tas tapa Latvijai un Ventspilī deputātiem sazinoties WhatsApp čatā. Lemberga partijas deputāti esot vairākumā, tāpēc drīkstēja izlemt šādi pauzes domes viedokli, uzskata Ventspils vicemērs Jānis Vītoliņš. Spriedums, mūsuprāt, ir pārsteidzošs un absolūti nesaprotams, vismaz mums, politiskās partijas Latvijai un Ventspilī deputātiem, jo iet runa par notikumiem 90. Gados, par biznesa strīdiem, un mums nav skaidrs, kādēļ šī gadījumā. Acīm redzot, mūsu domas priekšsēdētāji pretinieki, tur tādi cilvēki kā toreizējie naftas biznesmeņi Krastiņš, Kokalis, Gūbis ir bijuši veiklāki, un viņu liecībām tiesa ir noticējusi vairāk. Lemberga vadītās partijas deputāti arī publiski izvirzīja pieņēmumu, ka viņam piemērotais apcietinājums izdarīts ar mērķi nepieļaut Ventspils mēra piedalīšanos gaidāmajās pašvaldības vēlēšanās. Lembergs sprieduma dienā par saviem vēlēšanu plāniem gan vēl nerunāja. Ko tas nozīmē pašvaldības vēlēšanām spriedums tagad? O, to ģims politiskā partija, kā vienmēr. Bet jūs plānojat, jūs kandidēt arī varbūt esot ieslazījumā, vai ne? Nu, šobrīd jūs saprotat, tas nav galvenais jautājums. Un saraksti jāiesniec no 7. marta, ne, jā, 7. marta, jā. Tā kā tāpēc arī tā steidzās, lai spriedums būtu līdz vēlēšanu saraksts, deputāta kandidāta saraksta iesniegšanai, nu viss ir paspēc. Jo pēc spriedumu pasludināšanas Latvijai un Ventspilī sāka stāstīt, ka Lembergam pirmo numuru sarakstā bija izlemts piešķirt jau 11. Februārī. Tiesas lēmums par Lemberga apcietināšanu viņa partijas biedriem bijis negaidīts. Steigā sasauktā partijas valdes sēdē apmeklētājiem slēgtajā Ventspils pašvaldības kultūras centrā otrdienas vidū sapulcējās gandrīz visa partijas spice. Lemberga vietnieki, domes deputāti, pašvaldību iestāžu vadītāji. Kas tur bija? Lucāna kungs aizskrēja? Kālas? Lucāns aizskrēja? Daudz un Lucāns. Daudz un Lucāns. Vienlaikus gan attālinātajā saimas sēdē, gan partijas valdes sēdē Ventspilī piedalījās abi partiju pārstāvojušie parlamentārieši – Gundars Daudz un Jānis Lucāns, kuri pēc sanāksmes aizsteidzās. Laikā vēlāk skaidroja Daudze, pagūtu pieslēgties e-saimas portālam pirms svarīgiem balsojumiem. Kā īpaši uzaicināts eksperts, sēdē piedalījās arī jurists Artis Stucka, kurš savulaik bijis gan zaļzemnieka Ulda Auguļa padomnieka satiksmes ministrijā, gan Lemberga advokāts atsevišķās tiesvedībās. Stuckas kungs, labdien! Jūs esat valdē? Latvijai un Ventspilī? Kā atpūtaties? Tad ir ciet kultūras centrs. Stuckas kungs, nemūciet! Mēs taču jūs atpazinām ar visu masku. Es neesmu publiska personu. Kā neesat? Jūs tik zināt, man atbildi.
Tā dēvēto Rīdzinas sarunu parlamentārās izmeklēšanas komisijā Lembergs izvērījās no skaidras atbildes par to, vai Stucka viņam piegādājas kādus dokumentus no satiksmes ministrijas. De facto zināms, ka tieši Stuckas skaidrojums iedrošinājas Latviju un Ventspilī no sava lēmuma likt vēlēšanu saraksta galvgalī Lembergu neatkāpties. No partijas vadītāja pirmā vietnieka, Ventspils vicemēra Gunta Blumberga teiktā noprotams, ka tas nemainīsies arī tad, ja līdz sarakstu iesniegšanas brīdim Lembergs paliks apcietinājumā. Mēs liekam viņu jau sarakstā kā pirmo numuru un kā mēra kandidāta, domas priekšsēdētāja kandidāta. Bet tā arī liksiet pat, ja viņam tas drošības līdzeklis nebūs atcelts. Kā drošības līdzeklis atcels? Nu kā? Nu, ja netiks grozīts, tad viņam taisās pārsūdzēt. Nē, es vismaz uzskatu, nu tā mēs liksim, tā mēs esam nolēmuši. Arī viņš būs cietumā, tad viņš būs jūsu mēra kandidāts. Nu, mēs ceram, ka mēs panāksim, ka nebūs cietumā. Kā jūs to panāksiet? Nu, skatāmies. Pirmais Latvijas un Ventspilī mēģinājums sekoja jau drīz. Frakcijas deputāti sasauca domas ārkārtas sēdi, kurā ar pozīcijas balsīm tika nobalsots par vēstuli augstākās tiesas priekšsēdētājiem ar aicinājumu atcelt Lembergam piemēroto apcietinājumu. Šonedēļ vairākās Ventspils pašvaldības iestādēs arī nonāca veidlapas ar tekstu Lemberga atbalstam. Vicemērs Vītoliņš de facto gan pauda pārliecību, ka iniciatīvas autors neesot neviens no domes. Latvija un Ventspilī deputāti arī secinājuši, ka tiesai atceļot Lembergam iepriekš piemēroto drošības līdzekli, liegumu pildīt Ventspils domes priekšsēdētāja pienākumus, viņam šie amata pienākumi tagad obligāti jāsāk pildīt. Kā viņš praktiski to var izdarīt, mums nav skaidrs, bet mēs neapšaubām esam gatavi viņam nodrošināt vajadzīgo arī aprīkojumu, datoru un visu pārējo, lai viņš varētu vismaz daļēji, vismaz kādā veidā, kādas praktiski būs iespējams iekļauties domas darbā. Neilgi pēc sprieduma ar atbalsta vēstījumiem steidz dalīties arī Zaļo un Zemnieku savienība. Neviens no apvienības līderiem, kas savulaik solīja, ka draugus nelēmē nekad nepametīs, pie Rīgas apgabaltiesas namā atbalstīt savu ilgadējo premjeramanta kandidātu neieradās. Tomēr bijušais ZZS saimnes frakcijas vadītājs Augusts Brigmanis apgalvo, ka Lembergam tic joprojām, arī pēc notiesājoša pirmās instances sprieduma. Joprojām, manuprāt, Aivars Lembergs ir viens no ļoti tāds, nu, sabiedrībā arī augstu vērtē cilvēks atsevišķā sabiedrības grupā. Sagaidīsim gala spriedumu, sagaidīsim lēmumus, kas sekos vēlāk, bet līdz tam brīdim nekas mūsu izpratnē nemainīsies, vismaz manā. Tikmēr tagadējais ZZS vadītājs un Zaļās partijas priekšsēdētājs Edgars Tavars arī uzsver, ka šobrīd ZZS ir bažas, ka Lemberga apcietināšana tiesas zālē varētu būt politiski motivēta izrēķināšanās. Vai spriedums ietekmēs ZZS nākotnes sadarbību ar Ventspils partiju? Tavars atgādina, ka vēl līdz galam nav izrunāts pat jautājums par Zaļās partijas un Latvijas zemnieku savienības veidotās apvienības likteni. Par 14. Saimu un par dalības formu un veidu šobrīd nevar komentēt neko, publiski viennozīmīgi ne. Kur nu vēl, kurš būs mūsu premjera amata kandidāts? Simboliski sagadījās, ka de facto intervijas ar Tavaru laikā publiski parādījās ziņas par korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja aktivitātēm Ventspilī. Cik zināms, de facto šī lieta varētu būt kārtējs spilgtais pierādījums tam, kā pašvaldības resursi tika izmantoti, lai nodrošinātu komfortu no pienākumu pildīšanas atstādinātājiem Ventspils mēram Lembergam. Knap pēta Ventspils pašvaldības policijas pērnvasaru par 57 tūkstošiem eiro nopirktā mazlietotā luksusa klases auto Audi A8L lietošanu. Ventspils domas opozīcijas deputāti, kas publiski pauduši aizdomas, ka auto nodots Lemberga privātajām vajadzībām, nesen video fiksēja to, kā Lembergs uz tiesas namu Ventspilī ierodas, turēdams ar šo auto. Knap viesojās nevien Ventspils domē, bet arī pašvaldības policijā, kas ir oficiālā Lemberga izmantota auto īpašniece. Krimināla process sāks par dienesta pilnvaru ļaunprātīgu izmantošanu. Proti pašvaldības līdzekļu izmantošanu privāto vajadzību nodrošināšanai, radot pilsētē vismaz 50 tūkstošu eiro mantisku kaitējumu. Tiesības uz aizstāvību lietā ir kādai pašvaldības policijas amatpersonai, liecina de facto rīcībā esošā informācija. Ventspils pašvaldības policija uz de facto jautājumiem par knap veiktajām darbībām iestādē neko neatbildēja. Savukārt vicemērs Vītoliņš dienu pirms knap ierašanās Ventspilī par de facto jautājumu, vai Lembergam personīgajai lietošanai ir nodota pašvaldības policijas automašīna, vien pasmējās. Nezinu, par ko jūs runājat, vai viņš brauc es zinu, ka viņš brauc ar savu mašīnu. Bet šos jautājumus jūs varat uzdot viņam. Kad jums tāda iespēja būs, tad uzdosiet.
Ja Aivaram Lembergam piespriesto sodu negrozīs nākamās tiesu instances brīvībā, viņš varētu iznākt 25. Gada pavasarī. Ja uz to brīdi būs stājies spēkā notiesājošais spriedums kandidēt to vasar gaidāmajās pašvaldību vēlēšanās, Lembergs arī būdams uz brīvām kājām tāpat nevarēs sodāmības dēļ.